Jēkabpils pašvaldības finanšu komiteja ir apstiprinājusi izcenojumus pakalpojumiem Jēkabpils pilsētas jaunajā kapličā un zemes nomas maksu pilsētas kapos. Viena kapa vieta maksā 15, tie ir 5 kvadrātmetri. Divas kapa vietas maksā 20, 8 kvadrātmetri. 3 kapa vietas maksā 30, 12 kvadrātmetri un 4 kapa vietas maksā 40, 15 kvadrātmetri. Tā ir vienreizējā līguma summa pašvaldībai par iedzīvotājiem iznomāto zemes gabalu. Par jaunas celtās un šā gada maija beigās eksploatācijā nodotās kapličas nomu sērvu ceremonijai, tā skaitā telpu uzkopšana pirms un pēc rituālu izpildes, piederīgajiem ir jāmaksā 30 latu, bet par saldējumu telpu izmantošanu aizgājēju uzglabāšanai 5 lati par diennakti. Savukārt par neuzraudzītas kapa vietas nomas tiesību atjaunošanu ir jāmaksā 15 lati. Personām, kurām noteikts maznodrošinātās vai trūcīgās personas status, politiski represētajiem, kā arī 1. un 2. grupas invalīdiem, noteikta puscena visiem pilsētas kapsētā piedāvātajiem pakalpojumiem. Cenās ir iekļauts pievienotās vērtības nodoklis. No vecās kapličas mēs izvadam, cilvēki citreiz piekrit, tāpēc, ka ir pieraduši varbūt, vai tāpēc, ka tur tie veci kapi tuvāk, vai tie radi varbūt paši kādreiz ir gribējuši no turienes, bet tur vajag remontu. Savukārt veco kapsētas biroja ēku un tai blakus esošo šķūnīti tuvākajā laikā esot plānots nojaukt, tādēļ tam pat labam tiek gatavoti visi nepieciešamie dokumenti. Kā stāsta sēru ceremoniju vadītāja Ludmila Morozova, pilsētas kapsētā ir ļoti daudz darba. Pat labam ir apzināti sausie un bojātie koki, kas būtu jāizzāģē. Prietēm vajadzētu nozāģēt sausos zarus, kas krītot var savainot cilvēkus, taču tas pagaidām ir tikai sapnis, jo nauda šim nolūkam nav atvēlēta vien avārijas gadījumiem. Tāpat daudz laika aizņem izskaidrojošais darbs piederīgajiem par kapu kopiņu ierīkošanas noteikumiem. Piemēram, iznomātās zemes teritorijas nožogojums nedrīkst būt augstāks par 20 centimetriem, ko diemžēl ievēro ne visi. Blakus kapu kopiņai nedrīkst ierīkot galdu, tikai solu sēdēšanai. Tāpat nedrīkst izmantot šīferi, nožogojuma veidošanā plastmasu un metāla sietus restes.